Zodiaka zīmes un to mīlestības valoda. Katrs no mums uztver un izrāda mīlestību atšķirīgā veidā, un zodiaka zīmes var sniegt ieskatu par to, kā mēs mīlam un ko mēs sagaidām attiecībās. 5 galvenās mīlestības valodas ir vārdi, pieskārieni, dāvanas, kopā pavadītais laiks un mūsu žesti. Un tās katrai zodiaka zīmē izpaužās atsevišķi. Kā mīl ugunszīmes. Un kuras mums ir ugunszīmes? Auns, lauva un strēlnieks. Auns mīlestību izrāda ar rīcību un tiešiem vārdiem, sagaida kaislīgu uzmanību un piedzīvojumu pilnas attiecības. Lauva vēlās būs apbrīnota un novērtēta. Lauvas mīlestības valoda ir komplimenti un uzmanība. Savukārt strēlnieks mīl neatkarību, bet izrāda mīlestību ar spontāniem pārsteigumiem un kopīgām aktivitātēm. Zemes zīmes, kuras mums ir Vērsis, Jaunava un Mežāzis. Vērsis mīlestības valodu izrāda caur pieskārieniem un stabilitāti. Vērsis vēlās justies droši un mīl mazas, bet nozīmīgas dāvanas. Jaunava izrāda mīlestību ar praktiskiem darbiem un uzmanību detaļās. Novērtē lojalitāti un kopīgu izaugsmi. Mežāzis izrāda mīlestību caur stabilitāti un uzticēšanos, ciena praktiskus pakalpojumus un atbalstu ikdienā. Savukārt gaisa zīmes, kuras mums ir Dvīņi, Svari un Ūdensvīrs. Dvīņi vēlās komunikāciju un intelektuālu saikni. Dvīņu mīlestības valoda ir vārdi un sarunas. Svari ir romantiski un izsmalcināti, augsti vērtē mīlestības izpausmes caur uzmanību un harmoniju. Ūdensvīri ir radoši un neatkarīgi, izrāda mīlestību caur kopīgām idejām un unikāliem pārsteigumiem. Un visbeidzot ūdenszīmes, kas mums ir Vēzis, Skorpions un Zivis. Vēzis, emocionāls un gādīgs, izrāda mīlestību ar siltumu un drošības radīšanu. Skorpions ir kaislīgs un noslēpumains, mīlestību pauž ar uzticēšanos un intensīvu saikni. Un visbeidzot Zivis ir romantiski un sapņaini un izrāda mīlestību ar maigumu un emocionālu sapratni. Tā bija informācija par katras zodiaka zīmes mīlestības valodu. Spied sekot šim kanālam, spied like šim video, tiekamies jaunos video, kā arī, ja vēlēs uzzināt vairāk par savu zodiaka zīmi, piesakies uz individuālu konsultāciju. Tā!